Re, viss ēters ir te! Jaunās valdības veidošanas procesā šodien taustāms progress. Valsts prezidents Egils Levits oficiāli nominējis premjerministru Krišjāni Kariņu veidot arī nākamo valdību. Par to, kādi ir valdības veidošanas nākamie soļi un cik ilgā laikā to plānots izveidot, stāsta Krišs Kairis. Jau neilgi pēc vēlēšanām Levits nosauc Kariņu kā topošās valdības veidošanas sarunu vadītāju. Tomēr oficiāli nominācija tam sekojusi tikai šodien. Valsts prezidentam šodien tika prezentēts valdības deklarācijas melnraksts. Tas viņu pārliecinājis, ka topošā koalīcija ir pietiekami stabila un ka tā ir pietiekami daudz kopīgu uzstādījumu, kas var būt par pamatu nākamās valdības darbībai nākamajos 4 gados. Tas ir pirmais melnraksts. Gala rezultāts būs citādāks, bet teiksim, tā pamatu uzstādījumi jau šodien ir. Tas ir viss vajadzīgs, lai nonāktu pie šī gala rezultāta, tātad, lai varētu Saeimu apstiprināt jauno valdību. Kariņš, tāpat kā Levits šodien izcēla, sarunās ir progress. Viņš skaidroja, ka pašlaik jaunā koalīcija sākot iet vienā virzienā. Galvenais ir tas, ka mēs sākam sasēsties visi tādā, varētu teikt, laivā, un esam visi vienā virzienā pagriezušies, un mēs tagad sākam vilkt airs un neiet visu vēl pilnīgi vienā ritmā, bet ar katru, kā saka, vēzienu tuvāk un tuvāk tam. Reizē gan Kariņš, gan Levits arī pauda, ka darbs pie valdības veidošanas nebūt nav galā. To pierāda arī iesniegto priekšlikumu apjoms koalīcijas veidotajās darba grupās, kurās tiek apspriest galvenie virzieni attīstībai dažādās sfērās. Raidījumā šodienas jautājums to vakar komentēja premjerpartijas pārstāvis Arvils Ašerādens. Grupas ir iesnieguši ļoti lielu skaitu dažādiem priekšlikumiem. Šobrīd mēs tad apkopējam centrālos un tad tos galvenos, un tā deklarācija ir saīsināta līdz 400 punktiem šobrīd. Tas nozīmē, ka ļoti liels skaits dažādu politisku iniciatīvu. Kariņš šodien arī norādīja. Koalīcijas partijas tuvāko dažu nedēļu laikā varētu pabeigt darbu pie valdības darāmo darbu deklarācijas. Pēc tam Saeimā notiks balsojums par ministru kabineta sastāvu apstiprināšanu. Krišs Kairis, Ivo Čepickis, Latvijas televīzija.